Thank you.
Teda labdien, cienījamās dāmas, godātie kungi. Kā jau Rustams minēja, mani sauc Miks Jūros, un jā, šogad es beidzu. Tas ir ļoti labi, jā, gribētu teikt, šajā laikā, šie 4 gadi šajā skolā vienkārši super pavadīts laiks. Un man prieks, ka es varu spēlēt ar ļoti burvīgiem cilvēkiem arī šodien. Un pat vispār tādā foršā atmosfērā. Pirmo skaidrbu jūs dzirdējāt Krisa Potera skaidrbu Venera. Domājot šodien, ko es varētu atskaņot savā kvalifikācijā, es izvēlējos, ka es gribu spēlēt būtībā manu tādu īpašu cilvēku, manu tādu cilvēku, kurus tagad tiešām vēro līdzi un sako līdzi un respektēju mūziku. Un arī beigās būs arī mana kompozīcija, bet tas, nu, tas tā. Jā. Tātad viens no šādiem cilvēkiem ir Krisa Poteris. Tālāk mēs dzirdēsim jau nedaudz tradicionālāku skaidrbu Scrabble from the Apple. Orģināla autors viņam ir Charlie Parkers, bet es viņu tā kā izvēlēju šodien atskaņot, iespaidojoties no Dextera Gordona. Un tieši tāpēc es arī savā improvizācijā iekļaušu fragmentu no Dextera Gordona improvizācijas. Patīkam klausīšanos!
esmu dzirdis aicināšanas, skatos pievienāties vēl burvīgākus cilvēkus. Un tie ir jaunieši no Stīga nodaļas. Es gribēju Tas bija tāds neliels izaicinājums. Man arī kā prasīts aranžīju Stīgā. Un es izvēlējos, kad es tā kā ņemšu no mana tāda nākamā cilvēka, man tādu favorītu mūziķa, un tas ir Johns Coltrane's. Un mūsu izpildījumā dzirdēsiet viņa izpildīto skaņdarbu Lush Life.
Paldies jums. Pēdējais skaidrs, ko es izpildīšu, būs Aranžija. Un tā būs Aranžija latviešu tautas dziesmā. Tur. Jo tur būs paslēptas vairākas tautas dziesmas. Un es jums neteikšu, kāds viņas ir. Es ceru, jūs sapratīsiet. Un kāpēc tieši varbūt latviešu tautas dziesmām? Jo. Es tomēr esmu lepns par to, ka esmu latvietis, ka es varu būt šeit. Ka mēs varam būt kopā, bez maskām, bez diviem metriem, ka mēs varam spēlēt, ka mums nav jābaidās par vēl visādām citādām lietām. Un tieši tāpēc es arī izvēlējos savā kvalifikācijā iesaistīt mūsu pašu, mūsu Latvijas kultūru nedaudz. Un šajā brīdī es arī vēlētos pieteikt mūziķis, ar ko es spēlēju pie klavieriem Zanda, un vēl tam lielu sapraicu. Rūģis. Visu zemājas galas bases Kristaps. Mūsu superīgais stīk kvartets Terēza. Anete un Jurģis.